Hei, mani sauc Viktors, un šajā video parunāsim par kaskādu tabulu izmantošanu tikai tieši veidojot lapas izkārtojumu un vispār par CSS kastes box modeli. Vispār tāda lieta, ka katram elementam HTML dokumentā var būt platums, augstums, rāmis, border right, bottom, left, top, attālums no rāmja līdz elementam, padding top, right, bottom, left, un arī apmale attālums no viena elementa līdz citam, margin top, right, bottom, left. Un tā. Es esmu izveidojis lapu 12 pasvītrojumu CSS box modelis, un arī jau esmu izveidojis sagatavi. Es tam arī paskaidrošu, kas ko nozīmē. Pagaidām būs sekojoši. Es to stilu iekopēju starp style tagiem, saglabāju lapu un atveru to pārlūkā. Uz doto brīdi, kas ir mūsu lapā? Tieši šito rāmi, ko jūs redzat, tās ir body. Vispār saturs, viss, kas atrodas HTML dokumentā. Jo redziet, es jau augstumu esmu tam izveidojis. Protams, ka tas mainīsies, ja būs vairāk satura. Tā. Un tā, paskaidrošu. Body selektoram ir 2 pikseļu melnais rāmis. Augstums ir 768 pikseli. Tam esmu izveidojis div konteineri. Tas nozīmē unikālo elementu ar nosaukumu container, kur platums ir 1000 pikseli, augstums 600 pikseli, rāmis 2 pikseli zaļš. Tam unikālo elementu ID ar nosaukumu content, kur platums ir 900 pikseli, rāmis ir 2 pikseli zils. Un par šitiem jau turpinājumā parunāsim. Un tā, kas mums ir nepieciešams? Mums būs viens div ar ID, atribūtu ID container. Te būs viss lapas saturs. Un pašais beigās es to aizveršu. Un tā, saglabājam. Atjaunojam. Redziet, parādījās vēl viena kaste, tāpēc arī to sauc par kastes modeli. Jo visi elementi, kuri ir bloka elementi, tiek parādītas kā kastes. Tā. Nākamais mums ir ID konteineris ar ID content. Tad mēs to arī varam izveidot. Div ID content. Un var arī rakstīt komentāru, piemēram, aizveru div, un te pierakstu komentāru end of content. Tā. Saglabāsim un atjaunosim. Redziet, parādījusies vēl trešā kaste. Tā kā nav iedots, te ir tikai platums, bet augstums nav norādīts, tāpēc tas arī izskatās sekojoši, bet tā nav problēma, kā mēs papildināsim ar saturu, būs arī izmaiņas. Tā, ko mēs ieliksim? Mēs iegāpēsim iekšā attēlus. Sākumā vienkārši iekāpēsim attēlu, apskatīsim, kāds ir rezultāts. Tur, kur ir content, mēs iekāpējam, saglabājam, atjaunojamies. Mums ir vienkārši attēls, nekādas rāmē viņam nav, un nekādas margina attāluma no satura līdz elementam nav, border nav, un padding attālums no elementa līdz saturam arī nav. Lai būtu interesantāk, es esmu izveidojis, atkal būs 2 attēli, bet rādīsies viņi pavisam ne tā kā tas pirmais, jo
Tagad būs rezultāts, paskatīsimies. Jo te ir ID ar IMG, ID ir IMG2. Te ir arī viņi aprakstīti IMG un IMG2. Un vispār, jums teicu, tā izrakstot rakstu un mazliet apskatoties šito video, jau jums būs vairāk skaidrības atjaunojumi. Un tā, kas ir noticis? Ir parādījies pirmais IMG elements, un viņam ir padding. Padding tas ir sekojoši parametri. Tas nozīmē, ka no kreisās malas ir 20 pikseli atstarpe. Pēc tam no labās puses tam mēs neredzam, jo tas šobrīd nav aktuāli. Padding top ir 40 pikseli no augšas un 50 pikseli no apakšas. Un ja runāt par IMG2, tad ir tieši tas pats. Viņam robeža ir un attālums no robežas līdz citam elementam ir sekojošs attālums. Top ir 40 pikseli, left ir 20 pikseli un bottom ir 50 pikseli. Un vispār detalizētāk par tām lietām tieši par border robeža, padding, attālums līdz saturam un margin apmele no attālums no elementa līdz elementam. Nākošais video izstāstīšu. Tā, paldies par uzmanību.